Dienvidkuru zemes novads vēlas likvidēt Cīravas un vēl piecu citu pagastu senlietu krātuves, apvienojot tās vienā lielākā ekspozīcijā Virgas muižā. Cīravas iedzīvotāji ir pret šādu soli. Viņi savākoši 300 parakstu, lai vietējais turisma objekts tiktu saglabāts. Un plašāk Hanna Haudere no TV Kurzeme. Aptuveni 500 gadus vecais graudbērzis ir senākais priekšmets, ko var apskatīt Cīravas senlietu krātuvē. Tajā jau 20 gadus atrodas vietējo iedzīvotāju dāvinātās vēstures liecības, darbarīgi fotogrāfijas grāmatas. Tā ir tā mūsu vēsture, kur tas jau ir apkopots. Tas ir milzīgs darbs, ko nevar aizstāt. Tas ir tās lietas, kas ir senas, nu, tādas lietas vairs neražo, nekad viņas nebūs. Ja viņš aizvedīs citur, vai viņš, kā viņš tur būs un kur būs, un kā viņš vairs, viņš principā vairs neredzēs, Cīravu viņš vairs neredzēs. Mēs nepiekāpsimies, kad muzejam ir, mums ir savs muzejs un mums viņam ir jābūt Cīravā. Senlietu krātuvi mēnešu laikā apmeklējot vidēji 20 cilvēki, neskaitot skolēnu grupas, kurām tā tiek piedāvāt kā palīglīdzeklis mācību procesā. Tieši senlietu krātuve ir tā vieta, kur atvest bērnus, pastāstīt par šī novada un tieši par Cīravas vēsturi, parādīt senus darbarīkus. Un vienmēr darbinieki ir bijuši ļoti atsaucīgi un kopā ar skolotājiem ir izveidojuši tādas ļoti interesantas stundas, par ko mēs šobrīd arī lasām jaunajās izglītības nostādnēs par kompetenci izglītību. Dienvidkurzemes novadā ir vairāk senlietu krātuves. Cita lielāka, cita mazāka un, kā norāda pašvaldībā, to stāvoklis ir atšķirīgs. Pēc audita veikšanas nolemts veidot vienotu centralizētu senlietu krātuvi, lai visi eksponāti būtu sakārtot vienkopus Virgas muižā un apmeklētājiem veidotos pilnvērtīgāks priekšstats par novada vēsturi. Mūsu šajos senlietu krātuvēs vispār nav nekādas uzskaits, nekas. Pilnīgi, neviens neko nezin, kas tur ir un kam tur jābūt. It kā šāds solis neprasa gluži tādu kā iedzīvotāju tādu referendumu vai ko. Mums ir viennozīmīgi skaidrs, ka šajā referendumā būtu. Ja? Bet tika veikts audits un lēmums tika pieņemts balstoties uz šī audita rezultātiem. Cīravas senlietu krātuves uzturēšana vidēji gadā izmaksā 2000 eiro un tajā strādāja viens darbinieks. Lēmums apvienot to ar citu pagastu ekspozīcijām pēc domnieku teiktā nav saistīts ar finansiāliem apsvērumiem. Tas savā laikā nenāca no pašvaldības puses, bet nāca tīri no iedzīvotāju puses, kad gribēja savu vēsturi apzināt, sakopot un atstāt tā kā mantojumā. Otrdienas vakarā cīravnieki tikās ar domas pārstāvjiem un sapulces noslēgumā izskanēja solījums tomēr atstāt ekspozīciju Cīravā. Gala lēmumu par senlietu krātuves nākotni plānots pieņemt nākamajā domas sēdē. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.